Re, viss ēters ir te! No šodienas līdz pat 17. jūlijam Ventspilī norisināsies motobraucēju saiets Kurlanda Bike Meet 2022, un tas ir viens no lielākajiem Baltijas valstu motodzīves pasākumiem, tāpēc par programmu un to, kā tu to varēs sajust, sadzirdēt un pamanīt un arī izbaudīt, protams, par to Ilze tūlīt pat pastāstīt. Lūdzu! Jā, labrīt! Lūk, divi kungi mums šorīt ir pievienojušies, kas tad arī pastāstīs vairāk. Sakat, esat nocietušies, lai atkal satiktos visus uz močiem? Ir gan, jā. Tas ir tāds pasākums reizi gadā pareizi. Jā, un faktiski šajā brīdī tas ir lielākais Baltijā, jo kādreiz gan Digauņi taisīja, gan Lietuvā taisīja, bet tie tādi bišķiņi ir pačabējuši. Faktiski šajā brīdī gan Digauņi, gan lietuvieši motociklis, un ne tikai viņi no Baltijas valstīm, bet arī no daudzām citām ārzemes valstīm brauc pie mums ciemos. Un šis ir jau tāds leģendām apaudzis pasākums. 18. gadu, jā, mēs paskaitījām. Nu, mēs nekad netiekam galā, bet nu, ir tā, ka mēs ir daudz. Jā. Un vai ir zināms aptuveni tas cilvēku skaits, kas šogad piedalīsies? Nu, kā jūs runāsiet par to televizoru, tos laikapstākļus teiksiet, tā arī būs. Jā. Ne, par tiem laikapstākļiem es teikšu tā, tās meitenes jau nav vainīgas, vai ne, ko viņam iedod, neticiem, tie satelīti ir galīgi pagalam. To, ko satelīti viņi iedot informāciju, to tās mētenes nolas. Es jums varu pateikt pēc pieredzes. Lietus ir bijis šad tad nemanāms un netraucējošs. Un nedomāju, ka šogad būs savādāk. Tās laika prognozes jūs zināt, kā ir Latvijā, vai ne? Te līst, te nelīst, vai nebrīžiem mākoņies vietām saulēns. Būs viss labi. Brauciet uz Ventspili un mēs būs no saulēns. Mēs no savas puses esam izdarījuši visu, lai nelīt lietas. Tātad motociklus mēs nemazgājām. Jā, drēbes uzvilksim, jā, un tad lietas nebūs. Nu, tad es arī novēlu, lai visi tie lietas mākoņi jums apiet apkārt. Jā. Bet varbūt varat nedaudz ieskicēt, kāda tad kopumā būs tā pasākuma programma? Kad ir gaidāms tas galvenais brauciens un kas tad notiks pēc tam? Nu, principā Ballīte jau sākās šodien piekdien, jā. Šodien tā kā tās sasveicināšanās vakars ir. Parāde ir vienos rīt, sestdiena, vienos ir parāde pa Ventspils pilsētas ielām. Mūs pavadīs 10 valsts policijas mašīnas. Jā. Nē, un šogad ir tā kā nekad. Tad mums ir apsardze ļoti liela. Tad 28 policisti, 10 mašīnas, viens motocikls. Tad mums būs ļoti droši braukšana. Kā nekad. Nevienu gadu tik traki nav bijis, bet nu, šogad mūs sargās. Jā, un tad ir promenādē ir attiecīgi koncerts. Jā. Nu, tā kā visiem tās kopīgs. Nu, un tad vakarā atkal Ballīte ir pie jūras kempingā. Starp to koncertu un starp to parādi, tātad pēc parādes pie jūras kempingā dažādi veidi aktivitātes. Ja? Tad tur būs volejbols, tad tur būs, nu kā jau pie riepdezināšana. Tātad ne tikai moči, bet diezgan daudz no visa kā? Diezgan daudz no visa kā, nu kaut kādi jau jā, teiksim, nu, tomēr visi tie motobraucēji arī ir tad arī ir sportiski, ja? Tad nu kaut kāds tur būs galā arī ģimenes, ja, būs sievietes un bērni un. Tā kā, nē, tas nav tāds pasākums, kad tur sabrauc tikai motociklisti un tur tas ir tāds ar ģimenēm, ja, mums jau te visu laiku zvan, ka tur ar treileriem brauks un tur būs suņi, kaķi, un vai suns varētu būt, es saku, jā, kāpēc lai ne, ja viņš nebaidās no motocikliem. Tātad ģimenēm draudzīgs pasākums. Jā. Bet kas tad tajos motociklos ir tik īpašs? Es esmu dzirdējusi, ka ar mašīnu mēs braucam ar ķermeni, bet ar motociklu ar dvēseli, vai tā ir? Motociklus ved dvēseli, mašīna ved rumpi. Jā, tā arī faktiski ir, jo redzi, motociklus tas ir tāda brīvība. Tu esi faktiski saskaņā ar dabu. Jā, tu redzi to panorāmu 360 grādus, nu faktiski 360, jā, kaut mašīnā tu neredzi, tev tur traucē jums, tev tur traucē kaut kāds, nu viss kaut kas tur traucē mašīnai, un te ir pilnīgi cits saskars par dabu, un te tavu dvēseli izpaužās, tu vienkārši uzkāpas motociklu un tu aizmirsti, kādas darba darīšanas tev bija paredzētas. Un ir zinām, varbūt, no kurienes būs tie tālākie dalībnieki, kas šogad piedalīsies? Nu, norvēģi būs vācieši, par tālāk kaut ko man ir grūti pateikt. Varbūt tuģis kaut ko zina, nu, kaut kādu šitādu. Nu, faktiski kaut kādu 2000 km radiusā pārējās pie mums. Ir vēl viena lieta, kas iespaido šo ceļošanu uz Latviju. Nu, stāvoklis visā pasaulē, jā, tāda šis kara.
kara briesmas. Un, jā, tad cilvēki arī baidās, jo viņi domā, ka tas ir te padās. Nu, arī ir te padās blakām, jā, cik tas ir, 1000 kilometri. Jā, cik. Labi, šobrīd es jums saku paldies, bet mēs vēl tiksimies ārā. Jā. Sarunāts. Valdi uzskats, ka moči ir bīstam un ātri, bet kas ir jāņem vērā, lai šis pasākums aizritētu bez starpgadījumiem? Nu, motocikls, ja mēs tā runājam, jā, jebkurā avārijas gadījumā mēs esam apgāzušies un sasitušies, varētu būt. Ja mēs runājam par Ventspili, par parādes braucienu, par nokļūšanu līdz Ventspilī vai braucot mājās, protams, esam prātīgi un uzmanīgi. Rīga Ventspils ceļā ir remontdarbi, jā, tad tie ir jāņem vērā. Parādes laikā būtu, nu, tātad būtu ļoti liels ieteikums, tātad braukt prātīgi, braukt kolonnā, kā mēs braucam pa trim, neapdzīt vienam otru, nu, nemēģināt rādīt, kā es māku braukt uz pakaļajā riteņa, braukt uz priekšējā riteņa, dedzināt riepas, tātad to visu jūs varat darīt pēc tam, ja? Tātad būs mums riepa dedzināšana kempingā, brauciet, dedziniet un vēl būs balva pa to. Parādes laikā, nu, nevajadzētu to darīt. Noteikti jābūt ķiverēja galvā. Jā, tad, nu, es domāju, ka policija šajā reizē arī būs ļoti neiecietīga pret to, kad, ja mēs tagad ar parādes laikā brauksim bez ķiveres. Nē, tad ir jābūt, nu, tad, tam, kas ir paredzēts braucot pa ielu, jā, tad ķivere galvā ir jābūt noteikti, nu, pārējais ir uzziņā. Labi, paldies! Es tad novēlu jums labus laikapstākļus un lai jums arī izdodas nomazgāt tos močus un nav jābraukā ar netīriem. Jā. Paldies un tad veiksmīgi ceļi, paldies, kungi! Paldies! Nu, lūk, paspējām gan metālu rumakus, gan īstos zirgus redzēt un iepazīt dažādas norises plašas vien Ventspilī, otra Inčukalnā. Tā kā par nedēļas nogali jau nedaudz paskatījām.